Beidzot, Saeima pieņēmusi tā saucamo nulles deklarācijas likumu un jau nākamgad tiks novilkta svītra apzinot Latvijas iedzīvotāju mantisko stāvokli. Uz absolūto vairākumu valsts iedzīvotāju šī norma gan neattieksies, un tiem, kuru kustamie un nekustamie īpašumi reģistrēti valsts reģistros, bet naudas uzkrājumi noguldīti bankās, nekas nav jādara. Taču tiem, kuri pelna mazāk nekā tērē un aizbildinās, ka dzīvo no saviem iekrājumiem vai no puķu pārdošanas ietirgotajiem miljoniem, savu bagātību gan būs jādeklarē. Runas par vajadzību ieviest fizisko personu deklarācijas klīdušas pa varas gaitiņiem jau gandrīz 2 gadu 10, un šajā laikā likumprojekta normas ir piedzīvojuši arī dažādas ierosinājumas. Kāds ir galīgais variants, skaidro Līva Rauhvarger. Viens no daudz apspriestajiem ierosinājumiem, ka jādeklarējas būs visiem, kuru gadi ienākumu pārsniedz 10 000 latu, likuma gala versijā vairs nav atrodams. Ja neesat kapitāla daļu turētājs kādā uzņēmumā vai neesat ņēmis lielu kredītu bankā, ja jums nav 1000 mērām uzkrājumu, ja jums pieder, piemēram, dzīvoklis un auto, sākuma deklarēšanās uz jums neattieksies. Obligāti jādara ir tiem cilvēkiem, kuriem ir skaidrās un bezskaidrās naudas uzkrājumi virs 10 000 latiem, kuriem ir īpašuma ārzemēs, kuriem ir transporta līdzekļa ārzemēs, cilvēkiem, kuriem ir akcijas un finanšu instrumenti virs 10 000 latiem un aizņēmumi un aizdevumi virs 10 000 latiem. Fakts, ka cilvēks nav deklarējies, kalpos kā apliecinājums, ka viņam tiešām nepieder likumā minētie īpašumi vai finanšu līdzekļi. Tiem, kas deklarācijā norādīs lielas summas skaidrā naudā, tā reizi gadā noteiktā dienā būs jāieskaita bankas kontā. Jāpierāda, ka tā tiešām eksistē reāli. Kad tieši un kā tas būs darāms, vēl lems valdība. Katrā ziņā plānots, ka šis likums kļūs par ēnu ekonomikas apkarošanas stūrakmeni. Lai valsts vienreiz varētu nolikt šo nulles punktu un zinātu, kas personām pieder, un tas ir faktiski vairāk uz nākotni vērsts pasākums, un tādēļ mēs neplānojam nākamajā gadā no šī pasākuma papildus budžetā ieņēmumus. Likumdevēji noliedz, ka šī var izvērsties par formālu prasību, kuru valsts ieņēmumu dienests nespēja izkontrolēt. Amatpersonu deklarēšanās strādājot labi. Ja mēs atceramies korupcijas riskus tajā brīdī, kad vispār nebija deklarēšanās, un patreizajā situācijā, kad amatpersonas deklarējas, tā ir nakts, diena pret nakti. Tieši fizisko personu deklarāciju un legalizēto līdzekļu kontrolē vidam nākamā gada budžetā piešķirti 70 000 latu. Ar tiem būtu jāpietiek, taču, ja rastos lielāki izdevumi, iestādi tos apņēmusies sekt no iekšējiem resursiem. Protams, ka darba apjoma pieaugums cilvēkiem būs, jo tas jau ir viens arī no likumprojekta mērķiem, tātad, lai personas, kurām saskaņā ar šo likumu būtu jādeklarē, savus mantiskais stāvoklis šīs deklarācijas iesniegtu. Mēs lēšam, ka šis skaitlis varētu būt ap 70 000 personu, kuras iesniegs šīs deklarācijas, taču es gribu arī teikt, ka ne visas personas, protams, valsts ieņēmuma dienests kontrolēs. Valsts ieņēmuma dienests pārgrupēs savās datu bāzēs tās personas, kuru ienākumi neatbildīs viņu izdevumiem. Ja atbilstat kādam no minētajiem deklarēšanās kritērijiem, atcerieties nākamā gada 1. Janvārī precīzi piefiksēt savu finansiālo un mantisko stāvokli. Tieši šī informācija jums būs jānorāda valsts ieņēmumu dienestam iesniedzamajā deklarācijā. Šobrīd plānots, ka fiziskām personām tā būs jāiesniedz laikā no 1. Marta līdz 1. jūnijam. Līva Rauhvarger, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.